Re, viss ēters ir te! Uz otro kongresu šodien pulcējās Aināra Šlesera vadītās politiskās partijas Latvija pirmajā vietā pārstāvi. Tajā ievēlēta jauna partijas vadība, kā arī ieskicēts piedāvājums, ar ko politiskais spēks startēs rudenī gaidāmajās saimas vēlēšanās. Turpina Ģirds Virbulis. Partija Latvija pirmajā vietā dibināta pagājušā gada augustā, un sākotnēji par partijas priekšsēdētāju tika ievēlēta saimas deputāta Jūlija Stepaņenko. Taču sākoties karam Ukrainā partijā radās domstarpības, kuru rezultātā Stepaņenko un viņas dombiedre Ļubo Švecova tika izslēgts. Tādēļ šodienas kongresa viens no pirmajiem uzdevumiem bija jauna priekšsēdētāja vēlēšanas. Šajā amatā vienbalsīgi ievēlēts partijas faktiskais līderis Aināra Šlesers. Mēs varam būt tā partija, tie politiķi, kurus Latvijas sabiedrība varēs izmantot, lai izcelt šo valsti no šī purva, kurā mēs esam nonākuši. Runājot par savu piedāvājumu, Šlesers sola apvienot Latvijas tautu, padzīt radikāļus, rūpēties par ekonomikas un eksporta attīstību. Savukārt, pašreiz pie varas esošajiem partijas līderis veltīja skarbus vārdus. Ja paliks Kariņa un Levita režīms, tad viss būs vēl sliktāk, tāpēc, ka šai kompaškai, tā es jums varētu teikt, viņiem vispār nekas cits neinteresē, kā vien noturēties pie varas. Vai jūs esat redzējuši, ka mūsu izcilais tā saucamais prezidents Levits ir stāstījis, ka attīstīt ekonomiku? Jā, starp citu ir. Jā, es vakar te Facebookā ievietoju. Saka, ka mēs attīstīsimies vēl straujāk un labāk kā Rietuma Eiropā. Nu, citu planietītes, Johaidi. Šlesers sola jaunu politiku, bet viņa komandā lielākoties politikā jau redzētas sejas. Ekspremjers Vils Krištapāns ir partijas finanšu ministra kandidāts, bijušais saimas deputāts Ringolds Balodis – tieslietu ministra amata kandidāts. Kādreizējā vairāku premjeru un prezidentu preses sekretāri Līga Krapāne varētu tikt virzīta kultūras ministra amatam. Savukārt izbijusī saimas deputāte Linda Liepiņa parlamenta spīkera amatam. Partija vakar savās rindās uzņēmusi arī divus pašreizējos saimas deputātus – Ramonu Petrāviču un Ralfu Nemīro, kas arī strādājuši valdībā vēl kā partijas KPVLV pārstāvi. Viņi tiek virzīti attiecīgi uz labklājības ministras un vides un reģionālās attīstības ministra amatiem. Kolēģi, es ticu jums un partijas potenciālam. Es ticu, ka mums vienmēr izdosies Latviju un Latvijas iedzīvotāju intereses turēt pirmajā vietā. Šlesers no vienas puses sola par trešdaļu samazināt valsts pārvaldē strādājošo skaitu, bet vienlaikus arī paredzējis veidot jaunu amatu valdībā – jaunatnes un sporta lietu ministru. Šis portfelis ieplānots bijušajam saimas deputātam un olimpietim Viktoram Ščerbatiham. Mēs pieauguši cilvēki īstenībā maz zinām, ko grib mūsu bērni. Katram ir, Aināram, protams, ir pieci visu cieņu. Es, nu tā, man pagaidām problēmas, nu nekas. Jaunākie SKDS partiju reitingi liecina, Latvija pirmajā vietā pēdējās nedēļās piedzīvojusi popularitātes kāpumu, un tai parādījušās cerības arī pārvarēt 5% barjeru. Ģirds Zvirbulis, Alas Peršavics, Latvijas televīzija.